Re, viss ēters ir te! Valdības lēmumi attiecībā uz COVID-19 ierobežošanu nedos vēlamo efektu. Dialogs ar ārstiem un ekspertu grupu ir izgāzies. Tā uzsver vairākas mediķu profesionālās organizācijas, atsaucoties uz akadēmiskās ekspertu grupas pieņemto lēmumu pārtraukt sadarbību ar valdību. Ārsti norāda uz valdības nespēju risināt krīzes situāciju valstī, tāpēc likumsakarīga būtu tās demisija. Stāsta Vita Anstrate. Trīs mediķu profesionālo organizāciju izteiktā neusticība valdībai nav pārsteigums. Tā briedusi vairākas nedēļas. Ārsti kritizē valdības nespēju un nevēlēšanos pieņemt stingrākus mērus COVID krīzes risināšanā. Kā rezultātā veselības aprūpe pašlaik strādā krietni ierobežotā režīmā, un ārsti visiem palīdzēt vairs nevar. Viņi ir izvēlušies diskutēt tieši tagad, kad ir nepieciešami ātri, pragmatiski lēmumi, kas ir visiem saprotami un ir visaptveroši. To nevar nekādā veidā citādāk nosaukt kā vienkārši noziedzīga attieksme pret iedzīvotāju. Sakot, ka rezultāts nav pūļu vērts uz nenoteiktu laiku sadarbību ar valdību, vakar pārtrauca akadēmiskās vides ekspertu grupa, kas līdz šim sniedz atbalstu valdībai lēmumu pieņemšanas procesā. Arī ārsti uzskata, ka esošā situācija liecina par valdības nespēju tikt galā ar COVID krīzi, tāpēc likums sakarīga būtu valdības demisija un neatkarīgu profesionāļu valdības izveidošana. Šobrīd mēs neredzam veidu, kā sarunāties ar valdību, jo dialogu šobrīd faktiski nenotiek. Arī es esmu vīlusies Latvijas politiķos kā politiķos, jo man šķiet, es ļoti gribētu piekrist Ilgas Kreituses citātam vienā no raidījumiem, kad atšķirībā no citām valstīm Latvijā politiķi nevis realizē politiskās idejas centrētas uz cilvēku un sabiedrību, bet viņi dzīvo un pārtiek no politikas. Un es pilnīgi varu teikt, ka tā tas ir, jo to mēs redzam ar to, kas šobrīd notiek. Mediķis savā paziņojumā atkārtot uzsver, ka pašreizējo COVID krīzi būtu bijis iespējams savlaicīgi novērst, ja vien valdība būtu bijusi izlēmīgāka. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.